Valmieras sākumskolas pagalmā šodien atkal dzirdamas bērnu čalas. Lai būtu maksimāli droši, skolā šobrīd jāievēro stingri noteikumi. Katrai klasē noteikti savi stundu, atpūtas un pusdienošanas laiki. Nedrīkst tikties ar bērniem no citiem klašu kolektīviem. Jālieto sejas maskas. Kārtību rūpīgi uzrauga skolotājs, taču tas nespēja mazināt bērnu prieku satiekoties. Skolas direktors RTV stāsta, šobrīd divas ģimenes bažījoties par augsto saslimstību valstī, izvēlējušās bērnus tomēr uz skolu nevest. Vecākiem jāsaprot, ka tas process tad tiek novirzīts uz viņu atbildību un viņu pleciem. Ja mēs šobrīd paralēli netaisam, nu, nav mums tas process paralēli gan online, gan klātienē. Jau aizvadītajā nedēļā notika bērnu testēšana un tad Valmieras sākumskolā atklājās 4 pozitīvi gadījumi. Šonedēļ šie bērni paliek mājās un klātienes mācību procesu tas šobrīd neietekmē. Bet turpmāk tas var radīt iztrūkumu pedagogu vidū, jo jaunie noteikumi nosaka, ka arī vakcinātai personai jādodas karantīnā. Ja mēs skatāmies pēc šiem jauniem noteikumiem, kādi tagad stringrāk ir, Ja tas notiktu darba nedēļā, tad mums uzreiz iet attālināti 3 klases un 4 skolotāji. Tikmēr pie mācību iestādes satiktie vecāki RTV atzīst, viņi skolai uzticas par sava bērna drošību. Skola ir organizē šo darbu drošā vidē, attiecīgi šie testi arī tiek veikti, tāpēc uzskatām, ka bērnam skolā būs droši. Nu, labāk, ka tomēr vienu nedēļu tā klase pasēž mājās un no skolas atnes nekā tur aiztaisa visu atkal ciet uz X laiku, un tad mēs sēžam un tāpat kaut kur dabūjam nezināmā vietā. Cik rātā statistika tomēr, ka bērni nu, neslimo tomēr, jā. Ka es domāju, ka jābūt ir labi. Gan Valmieras sākumskolā, gan arī Valmieras Viesturu vidusskolā uzsver, vecākiem šobrīd ir jābūt ļoti saprotošiem un arī elastīgiem, jo neredz situācija skolā var mainīties pat ļoti strauji. Šobrīd tā informācijas apmaiņa ir tik strauja, ka ja mēs esam vienojušies par kaut kādu procesu, par darbībām, ka varbūt jau ir izmaiņas kādos lēmumos un mums jau vajag rīkoties nedaudz citādāk. Tikmēr Talsos uzrunātie vecāki uzsver, jau pērn lielāko mācību gadu daļu skolojoties attālināti mazāko klašu bērniem nav ielikti pietiekami zināšanu pamati, tāpēc ir būtiski, lai šogad bērni to var atgūt apmeklējot skolu. Tas vīrus ir un viņš būs un to jārēķinās ir. Vai mēs izbeigsim? Es nezinu, vai mēs slēpjoties kaut kur. Neprotams, ir jāaizsargājās tāpat ir. Vai jābūt ir... kas saka, jāizsargājās un jāievēro visi tie pasākumi, tad jau arī notiks, būs labi. Testi tiek nodoti, paši ģimenei esam vakcinējušies visi, tā kā lielā mērā mēs jūtamies tā droši. Jā. Arī vecāki Koknesē uzsver, ka bērniem svarīgākais ir mācīties klātienē. Labāk, lai viņš iet skolā nekā mājās mācīties, jo tas nav iespējams. Mums ir lielāks dēls un vēl maziņais ir mājās, un tad ir baigā brūzma un nav iespējams viņu koncentrēties. Domāju, ka ir diezgan droši, jo viņas katru nedēļu notestē. Mans bērns jau ir pārslimojis un es kaut kā jūtot droši. Skolā starp arī pārējā audzēkņa mācības klātienē varēs atsākt pēc 15. novembra. Vai tā būs, lems valdība, ņemot vērā saslimstību valstī kopumā. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, RTV.